Bet jau šajās minūtēs mēs esam sazinājušies ar parlamentu, vai pareizāk sakot ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti, kur atrodas Saeimā, jo šī ir ceturtdiena, kad diezgan daudz arī jaunumi ir gaidāms no, kā mēs teikt, no šokolādes mājas. Šobrīd teiksim labrīt Madarai. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Tieši 100 dienas atlikušas līdz nozīmīgākajam šā gada politiskajam notikumam pašvaldību vēlēšanām līdzās Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs vietnieks Kārlis Kamradis. Labrīt. Un sakiet, vai ir kāda jaunuma, kas būtu jāzina gan vēlētājiem, gan arī visiem tiem, kuri vēlēsies kļūt par pašvaldību deputātiem? Labrīt. Liels izmaiņas kopš iepriekšējām vēlēšanām nav. Un faktiski vienīgais ir tas, kad jāatcerās, kad Līdz 5. martam vajadzētu deklarēt savu dzīvesvietu tur, kur viņš vēlas vēlēt vēlētājs. Un ir maz atkāpīti, jo varēs līdz 16. maijam mainīt iecirkni tajā pašvaldībā, kur cilvēks atrodas, jebkurā ir viņam deklarēt īpašums. Tad nedēļa ilgāk varēs, kā līdz šim nedēļa ilgāk varēs domāt, vai iecirknis, kurā cilvēkam vajadzētu vēlēt, ir īsti ērts un parocīgs vai nē. Bet tas attieksies tikai uz noteikti konkrētu dzīvesvietu, uz pilsētu, piemēram. Nu, arī uz laukiem, protams. Tur, kur ir atrojās cilvēkam īpašums. Vai ir kādi apdraudējumi, draudi, daudz tiek runāts arī par hakeru uzbrukumiem, vai Centrālā vēlēšana komisija ir nodrošinājusies pret šādiem gadījumiem? Centrālajā vēlēšana komisijā mēs šogad izmantosim programmu, kas saistīta ar balsu skaitīšanu, un tāpat kā arī iepriekšējos procesos, balsas tiks saskaitīts un elektroniski nosūtīts uz serveri. Un es domāju, ka apdraudējumi nav, bet katrā ziņā to programmu, kas ir izstrādāta, mēs esam atdevuši vērtēt certam, un es domāju, ka nebūs nekāda problēma. Šajās vēlēšanās deputāta kandidāta sarakstu iesniegšana sākās 14. aprīlī. Tas, kā zināms, ir lielā piekdiena, tātad brīvdiena. Vai tas nozīmē, ka vēlēšana komisijas sarakstus pieņems arī brīvdienā? No 14. datuma sākas sagatavošana. Un sagatavošana notiek programmā elektroniskajā vidē. Un es domāju, ka ja kāds saraksts ļoti uzskatīs par nepieciešamību nogādāt vēlēšanu komisijā, novadā, ja pilsētā tieši 14. Tad viņi droši vien vēlēšanu komisiju vienosies, taču steiga nav nepieciešama, jo visus sarakstus pēc tam vienalga pārbaudīs, tur paiet zināms laiks, tā kā es domāju, ka tā nav problēma. Visbeidzot, kā jūs prognozējat, vai šogad varētu būt lielāka gan partiju, apvienību, aktivitāte, gan arī vēlētāji? Tas ir atkarīgs no vēlētājiem un viņu gribas. Pašvaldību vēlēšanas, kā mēs zinām, ir tās vēlēšanas, kas cilvēkiem ir tuvākas. Taču tajā pašā laikā apmēram 20% joprojām nav īsti nedzīvo tajās vietās, kur viņi ir deklarējuši. Tā kā tieši tāpēc 5. marts ir ļoti svarīgi, lai viņi šo izvēlu veic. Paldies liels. Piebildīšu, ka Saeima šodien lems savukārt par ratificēšanu, par Eiropas Savienības un Kanādas brīvās tirdzniecības līguma pieņemšanu galīgajā lasījumā. Kolēģi, tagad vārds jums.